Re, viss ēters ir te! Pēc sociālās korekcijas iestādes Naukšēni slēgšanas liela daļa bijušo Naukšēna audzēkņu devušies brīvsolī. Daļa bērnu gan pastrādā jaunus likumpārkāpumus, gan arī vienlaikus ir augstā riska grupā pašiem kļūt par noziegumu upuriem. Turpina Zando Zobalode. Naukšāne kā sociālās korekcijas iestāde bija tikai izkārtne bez satura, tā apgalvo visi Latvijas televīzijas aptaujātie eksperti. Vienā iestādē bija ievietoti bērni, kas izdarījuši gan administratīvus, gan smagākus likuma pārkāpumus. Iestādē viņi nonāca ar tiesas lēmumu. Tur bija šī jauniešu paši iedibinātā tāda cietuma subkultūra, ko vēl varēja apgūt tie, kas par to neko nezināja, nu tur uz labu nekas nebija. Uzreiz pēc Naukšēnu likvidācijas bērni atgriezušies savās pašvaldībās, taču viņu uzvedības problēmas ir tā samilzušas, ka daudzas pašvaldības ar tām netiek galā. Piemēram, trīs Rīgas bērni tikai salīdzinoši īsu brīdi padzīvojuši bērnu namā. Viņi to pametuši. Mēs īsti nezinām, ar ko viņi šobrīd nodarbojās, bet ļoti iespējams tieši dēļ šīs te nesodāmības sajūtas pastāv liels risks, ka viņi izdara arī gan administratīvus, gan kriminālu pārkāpumus šobrīd. Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija apstiprina, ka daļa no bijušajiem Naukšēnu bērniem neatrodas pie saviem aizbildņiem. Un lai gan viņiem ir liels risks gan pašiem kļūt par noziegumu upuriem, gan viņi paši var pastrādāt noziegumus, inspekcija uzskata, ka noķert un aizvest bērnus piespiedu kārtā nebūtu pareizi. Rezultātu var panākt tikai iegūstot jauniešu uzticēšanos. Ir jāsaprot viena lieta, ka pie tā, kāds ir bijis šo bērnu dzīves gājums un šie daži mēneši, kopš bērni ir atgriezušies pašvaldībā, mums diemžēl nedod pamatu cerēt uz kādiem brīnumiem. Bijušo Naukšēnu bērnu pieredze ilgstoši ir bijusi traumatiska, viņi uzvedas sociāli nepieņemami, neusticas pieaugušajiem un tāpēc arī nespēja pieņemt palīdzību. Valsts probācijas dienesta vadītāja vietniece rakstiskā atbildē norāda. Bērnu pārkāpumi ir pieaugušo atbildības jautājums, jo tieši pieaugušie nav saulaicīgi pamanījuši, ka šiem bērniem ir nepieciešams atbalsts. Dienestu uzraudzībā pašlaik ir 5 no bijušajiem Naukšēna audzēkņiem. Par 2 no viņiem probācijas dienests vērsies tiesā, lūdzot piespriesto sabiedrisko darbu aizstāt ar probācijas uzraudzību, kas dienestam ļautu labāk palīdzēt jauniešiem. Aptuveni puse no bijušajiem Naukšēna audzēkņiem ir bijušie bērnu namu bērni. Ja mēs skatīsimies tie likuma pārkāpē, lai viņi saņem sodu, bet par ko? Par pieaugušo neizdarību, kas viņus ir audzinājuši, kas nav laicīgi palīdzējuši. Mēs nevaram viņus vainot par to, kas ir noticis, bet vienlaicīgi mums ir jānosaka šīs gan fiziskās, gan cita veida robežas un jāpieradina pie tā, ka pieaugušiem kaut kādā mērā var uzticēties, bet drīzāk mums visas šīs diskusijas ir jāorientē uz preventīviem pasākumiem. Visi aptaujātie speciālisti vienbalsīgi norāda, ka ir ārkārtīgi svarīgi ieguldīt prevencijā, palīdzēt ģimenēm ar bērniem un iespējami agri iesaistīties uzvedības problēmu korekcijā, lai neradītu arvien jaunus un jaunus potenciālos ieslodzītos. Taču nedrīkst aizmirst arī konkrētos jauniešus, kas pārkāp likumu un iespējams jāveido arī iestāde vai kopiena, kas strādātu ar tiem, kas šobrīd ir augsta riska grupā. Pašlaik šādas iestādes nav. Zando Zobalode, Kovaļevskis, Latvijas televīzija.